Alūksnes novada pašvaldība pie šāda risinājuma nonākusi, jo trūkst policijas darbinieki, kuriem trūkst kapacitātes atklāt visus pārkāpumus. Šobrīd pašvaldības policijā strādā vien 3 inspektori un vēl viens iemesls – paši iedzīvotāji aicinājuši rīkoties, lai mazinātu nekārtības. Mums bija gadījums, kad cilvēks ilgu laiku bija samierinājies ar to, ka uz viņa īpašuma sienas tiek krāsotas dažādas lietas. Viņam tas bija apnicis, viņš ir mednieks, viņš uzlika medību kameru, šo visu skaisti nofiksēja, atnesa uz policiju. Policisti saprata, ka šis materiāls ir labs izmantošanai, lai identificētu, kas tad ir šis te pārkāpējs. Alūksnes novada pašvaldības policija uzskata, ka šādu prēmiju varētu līdzēt, vairāk atklāt un pierādīt pārkāpumu. Tomēr ziņotājiem jābūt atbildīgiem. Būt gatavam liecināt par faktu, jo viena pati fotogrāfija īsti nederēs. Ja ir konkrēti pārkāpums, ļoti labi būtu, ja būtu video, protams, bet atbilstoši tātad ar fotogrāfiju kopā arī šī te liecinieka liecība vēl klāt, ka redzēja, apstāstot šo situāciju, konkrēts laiks, un tas svarīgākais. To vai ir nopelnīts 100 eiro, lems doma kopā ar policiju. Likumsargi stāsta, ka Alūksnes pusē visvairāk nāks saskarties ar sīko huligānismu. Bojāt ielu infrastruktūru, tiek apzīmētas sienas un ceļzīmes, un laustas dažādas lietas. Pieķer pie rokas līdz šim nav izdevies, vēl nevienu, bet runājot ar sabiedrību un ar apkārtējiem iedzīvotājiem, ir izdevies arī noskaidrot dažādus no gadījumiem vainīgās personas. Ažotāža ir sacelta jau liela, jo es domāju, ka arī preventīvs stāsts darbojas, jo cilvēki jau zina nojauši par to, kad tagad sabiedrība ir iesaistīta kopumā, kāds no loga kaut ko var redzēt. Tomēr Latvijas televīzijas sastapto vietējo iedzīvotāju domas par jauno kārtību dalās. Nu, varbūt arī būs, jo cilvēciņi jau tagad nevi īpaši bagāti ir. Kā saka, novados, tas varētu arī tā būt. Es neesmu īsti par to. Man nepatīk šī nodevība. Ja es redzēšu, ka mans draugs kaut ko darīs nepareizu, un es tagad, lai 100 eiro pēc viņu nodošu, nu nē. Būs kā savā laikā štukači būs atkal, ja? Ne par ko. Paldies, jā. Vai jūsuprāt, tas mudinās iedzīvotājs būt aktīvāks un ziņot par likuma pārkāpumu? Es kā pietekuši aktīvi mēs esam. Vismaz Alūksnē. Manā izpratnē slikts piemērs par trauksmes cēlāju likumu, kur cilvēki mēdz sūdēties anonīmi. Šajā gadījumā identitāte ir jāatklāj, jo ja tu pretendē uz šo te naudas prēmiju. Noteikums stāsies spēkā nākamā gada 1. Janvārī. Cik naudas šim mērķim atvēlēs, doma pagaidām vēl nav zināms, bet vietvars pārstāv pārliecināt, ka finansālais ieguldījums attaisnosies. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.